Liesmas, dūmi un glābēju skaļās balsis. Tā var raksturot aizvadīto nakti Ukrainas galvaspilsētā Kijivā. Krievijas spēki jau otro nakti ar raķetēm apšaudīja pilsētu. Kaut arī galvaspilsētas pretgaisa aizsardzība notrieca visas 10 Krievijas spēku raidītās raķetes, to atlūzas bojāja vairākas ēkas. Ievainoti 53 cilvēki, viņu vidū 6 bērni. Mēs dzirdējām eksploziju, un tad gaisa trauksmi. Mēs izgājām laukā un visapkārt redzējām stikla lauskas, ugunsdzēsējus, mediķus un dūmus. Krītošās atlūzes nodarīja bojājumus 4 Kijivas rajonos, tieši blakus Dņeprai. Kopumā tika bojātas 35 sēkas, to skaitā arī bērnu slimnīca, kurai eksplozijas trieciena vilnī saplaisāja un izbira vairāki logi. Eksplozija bija ļoti spēcīga un visa ēka vibrēja it kā tā tūlīt sabruktu, un tad sekoja vēl viena eksplozija. Esmu no 4. Stāva, taču nespēju staigāt, puiši mani nonesa lejā. Vecajiem cilvēkiem, kurus evakuēja no viņu mājām, mēs esam izveidojuši sildīšanās punktu, kur viņi var siltumā gaidīt un dzert tēju. Pēdējo dienu raķiešu uzbrukumi radījuši satraukumu un bailes lielā daļā Kijivas iedzīvotāji. Līdz šim pilsēta ir bijusi relatīvi droša, jo Krievijas raidītie droni parasti tiek notriekti ļoti tālu no galvaspilsētas, bet raķetes līdz šim uz Kijivu tik daudz netika raidītas. Pēc pirmā mirkļa šoka un izbīļa iedzīvotājos radušās dusmas. Lieciet tam Putinam, Medveģevam un visai Krievijas valdībai mani dzirdēt, ko viņi dara, kas viņiem par galvas problēmām, kas darās viņu smadzenēs. Vai viņiem tur ir kaut viena rieva? Tagad, 21. Gadsimtā, viņi rada šādu postu, met raķetes uz Ukraiņiem. Ukrainas ģenerālštābs paziņojis, ka ir identificēta daļa no Krievijas spēku palaistajām raķetēm. Tās bijušas Iskander M, kā arī S-400. Tās ir ļoti ātras un tas apgrūtinājis raķetes laikus notriekt. Ukrainas bruņoto spēku pārstāvji atgādina, ka rietumu moderno ieroču sistēmu daudzums Ukrainā būtu jāpalielina. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.